Paldies, karavīri. Šodien man tas projekts un gods jūs atkal uzrunāt. Un kā parasti uzrunāju jūs ar īsu Dievu vārdu, un šoreiz tas ir no pirmās mūzes grāmatas. Pirmās mūzes. Es saku šādi, Dievs tas kungs ņēma cilvēku un ielika viņa ēdienas dārzā, lai viņš to kopu un sargātu. Mēs sacītu, ka šodien visa lieta ir kontekstā un interpretācijā. Mēs varētu šo Dievu vārdu mūsdienīgot šādi. Dievs tas kungs ņēma atvieti. Deva viņam skaistu dzimteni pie Baltijas jūras, lai viņš to koptu un sargātu, daidot un darīt par latvisku vietu. Šis laiks ir barikāžu piemiņas laiks, bet piemiņa nav tikai fakti un atmiņas vien. Tā nav arī tikai sapratne, kas spētu atrast pareizās kopsakarības toreizējos notikumos. Šodien piemiņai ir jāpārto par gudrību, par prasmi tā laika pieredzi izlietot šodien. Vēsture, kā vārds iespējams pats pasaka, ir ļoti svarīgas vēsts turēšana. Par izcīnītām, par aizstāvētām un jāvarbūt pat par, diemžēl, zaudētām vērtībām. Kas tad ir barikāžu laika vērtības? Es gribētu sacīt pirmā. Un lielākā vērtība esam mēs paši. Mēs paši kā tauta. Bet tikai tādā gadījumā, ja mēs patiešām esam tauta. Barikādes, kā zināms, un karavīri neļaus man kļūdīties, ir improvizēts nocietinājums, kas ir veidots ar apvienotām pūlēm. Tātad tas ir kopējs pasākums. 91. Gadā mēs no padomju vara no jauna tapām par tautu. Tauta, kas apzinājās, ka tai reiz ir bijusi sava valsts, tautai, kurai ir savas vērtības, par kurām tā spēj, var un grib iestāties kaut vai ar kailām rokām. Tauta ir tie cilvēki, kuriem ir kopēja teritorija, kopēja valoda, kopēja kultūra un kopēja vēsturiskā pieredze. Ko gan tas nozīmē? Attiecībā par zemi tā ir izpratne, ka Latvijas teritorija un tās valsts mums ir Dieva devums. Bet katrs devums ir vienlaikus arī uzdevums. Un mūsu uzdevums, kā jau dzirdējām, kā saka svētie raksti, ir šo teritoriju kopējo mūsu tautai doto un uzticēto teritoriju kopt un sargāt. Tā kā šī teritorija ir daļota ar Baltijas jūru, tad vienmēr to ir iekārojuši citi. Latvijas zeme pirmā brīvvalsts laikā piešķīra karavīriem par brīvības cīņās lietajām asinīm. Tagad, aptuveni trešdaļa, bet iespējams pat vairāk, no tās esam izpārdevuši ārzemniekiem. Bet mēs taču to saņemam mantojumā no saviem senčiem, kas to kopu un aizstāvē. Vai tiešām nezinām svēts mantojums šī zeme mūsu? Tāpēc ne kvadrāta centimetra vairāk. Mums ir jāpārtrauc visiem nemitīgi atvainoties par to, ka mēs vēl esam. Latvija ir vienīgā vieta pasaulē, kuru latvieši var saukt par savām mājām, kas latviešiem ir viņu dzimteni. Tas nozīmē, ka te ir beidzot jāpārto par vietu, no kurienes latviešiem negribas braukt projām un aizbraukušiem mācībās, spēļņā vai tikai ekskursijā gribas drīzāk atpakaļ. Vienīgi Latvijā. Latviešu tauta spēj attīstīties pilnvērtīgi kā nācija, jo Latvijas valsts esības jēga ir taču nodrošināt Latviju kā tās pamatnācijas esību un uzturēšanu. Katrai tautai savā zemē ir tiesības uz pašnoteikšanos. Tas nozīmē, ka pamatnācijai ir jābūt reāli spējīgai kontrolēt, kas notiek ar tās teritoriju, valodu, kultūru, vēsturisko pieredzi. Ja Latvija nav latviska, bet teiksim krieviska, angliska vai jauktaniska, tas ir amerikāniska, tad zūd tās pastāvēšanas jēga. Par valodu. Mums ir savu valodu.
un tā ir pat valsts valodas status. Tas nozīmē, ievērosim to paši un prasīsim, lai to, kā valsts valodu lieto arī citi Latvijas valsts piedrīdie ar kultūru. Mums ir sava unikāla latviska kultūra. Tāpēc neļausim to sagandēt ar masu kultūras surogātiem. Mūsu kultūrai ir jābūt latviskai, nevis kādām vienegretām no masu kultūras surogātiem un Krievijas kultūra imperiālismu precēm. Par vēsturisko pieredzi. Aizstāvēsim tiesības uz savu, nevis citu mums priekšā rakstītu vēsturi. Neļausim savu vēsturi pārrakstīt Krievijai. Atgādināsim aizvien par vēsturiskā taisnīguma neīstenošanās attiecībā uz mums Latvijas pamatnāciju latviešiem. 16. martā kopīgi pieminēsim savus karavīrus. Apzināsim savas dzimtas vēsturi, uzmeklēsim tajā varoņus un upurus. Savā vēsturiskajā pieredzē mums aizvien ir jāizceļ mūsu tautiešu jaunradas un cīņas gars un spars. Uzrādot un uzsverot tos piemērus, ka latvieši par savu brīvību ir cīnījušies gan labvēlīgos, gan nelabvēlīgos, gan neiespējamos apstākļos. Tātad vienmēr. Kāpēc ne šodien? Kāpēc ne tagad? Jautāsim, kas tad joprojām satur kopā Latviju? Un atbildi ir vienkārši, varbūt ne pārāk viegli. Proti, vispār cilvēciskās, tā saucamās tradicionālās vērtības, kas mums nāk no diviem avotiem, no Latviju dainām un no kristīgās ticības. Vieniem vārdiem sakot gan tautiskās, gan kristīgās, un abas divas ir konservatīvas. Latviju vārds konservāra nozīmē saglabāt, proti tām ir stabilizējoša ietekme sabiedrībā. Vērtības ir tautas garīgais un morālais pamats, tas nerodas nez vienā dienā, tauti tās izkopi gadu simteņos. Tās ir izturējušas pārbaudes ar laiku un laika devēju. Ja kāds grib tautai tās atņemt vai strauji mainīt ar citām, kas nav no pašas tautas gara dzīvēm izaugušas, tas nozīmē, ka šis spēks vēlas tautu faktiski padarīt par, kā šodien ģeopolitikā saka, demogrāfisko materiālu, bet vienkārši sakot par pūlu. Tāpēc vērtības teikšu maiņas, faktiski to aizstāšana ar antivērtībām, atsaucoties nemitīgi uz eiro, kas tā teikt mūs nesapratīs, bet faktiski uz eirokrāta institūcijām un globālismu ideoloģiju, patiesībā, būsim godīgi, ir tautas noārtīšana. To pārveidojot par manipulējumu iedzīvotāju masu. Latviešu tautas un Latvijas valstiskuma apdraudējumi nav mazinājušies. Iepriekšējiem draudiem un riskiem ir pievienojušies tikai jauni. Imperialistiskiem kaimiņvalsts tīkojumiem nākuši klāt globālismam raksturīgā tradicionālo vērtību un vispār cilvēcisko identitāšu noārdīšanu. Nojaucot ģimeni, ar homoseksuālismu un genderismu propagandu. Kristīgo organizāciju sabiedriskās aktivitātes zākājot par fundamentālismu, kosmopolitiski izsmējot patriotismu, valdībai neaizstāvot tautu ekonomiskajā karā un drošības dienestiem enerģiski neiestājoties pret austrumu kaimiņu imperialistiskiem tīkojumiem pret mūsu valsti. Nav brīnums, kā tautieši bēg. Eiropas Savienība ar globālismu ideoloģiju un praksi izpost mūsu tautu. Krievija ar mīksto varu mūsu valsti. Mediji, politiķi, inteliģence un baznīca visbiežāk, diemžēl, izvēlas klusēt par to. Valdība nespējot šiet arī lāgā negrib iestāties par tautas interesēm un vērtībām, tā pazemojoši pakļaujas ārējiem spiedienam. Nebrīnīsimies, ka cilvēki bēg. Tauta bēg ārēji un iekšēji, ārēji ekonomiskajā trimdā, iekšēji depresijā, apātijā, tā jūtas valsts priekšstāvju pievilta savā kolektīvajā pašcīņā, proti patriotismā. Jā, mums nav militāra spēka, ar ko cīnīties pret visu to, bet mums ir kaut kas stiprāks. Mums ir tauta. Tas ir
mēs paši. Tauta, kas apzinās savas vērtības, kurai ir sava augsta pašcieņa, kas mīl savu tēvzemi, ir spējīgi ne tikai izveidot savu valsti, kā mēs reiz 18. Gadā, bet arī to efektīvi kontrolēt un vadīt. Mēs tādi vēl vai vairs neesam. Mums nu šajā brīdī, šajos gados ir kardināla izvēle. Vai tādiem no jauna tapt, celties jaunai vienalga ceturtai vai piektai vai kurai atmodai, vai arī iznīkt, tikt globālismu samaltību. Tas nozīmē, ka globalizētajā pasaulē mums jāspēj ne tikai izdzīvot, mums jāspēj jāprot arī uzplaukt. Vispār zinām ir atziņa, ka var uzvarēt armiju, bet nevar uzvarēt tautu. Bet ar prasmīgām politu manipulācijām, kā redzam, to var pārvērst par pūli, izvilinot, izviļot tai vērtības, kas to vieno, un padarīt to par īdošu, cērpjamu, aunu baru, par nedomājošu, rāku un pašapmierinātāju patērētāju masu, kā to redzam Eiropā. Lai nepieļautu Latvijas valsts un mūsu tautas plānot it kā dabisku iznīkšanu, mums viss ir konsekventi jāskat un jāvērtē no Latvijas Republikas pamatnācijas latviešu interesē. Nemelosim un neļausim, ka mums melo. Latvijas veiksmes stāsts varbūt ir veiksme Eiropas Savienībai un valdībai, bet ne jau tautai. Un atcerēsimies svarīgu atzīmi, un es to atkārtošu divas reizes. Mums ir ne tikai tiesības, mums ir arī pienākums būt brīviem. Mums ir ne tikai tiesības, mums ir arī pienākums būt brīviem. Globālajā pasaulē tas ir pārtaps par ekonomisko, informatīvo un vērtību karu. Vai esam gatavi vēl vienai brīvības cīņai, ko citas tautas jau ir uzsākušas pret globālismu, moderno verdzību un, kā saka, neototalitārismu cīņai, kuras ieroči ir sirdsapziņa un prāts. Tas prasa mantotajam senču cīņas garam rast laikmetam atbilstošas formas. Mums, Latvijas pamatnācijai, pašiem ir jāmeklē iespējas, kā pastāvēt, kā cīnīties un kā uzplaukt. Neviens cits mūsu vietā to taču nedarīs. Vai mēs esam šīs atziņas mācījuši savai jaunai paudzē? Ja tā vai mēs paši šobrīd neredzam noritošo karu, tad nebrīnīsimies, ka valsts pilsoņi to arī neuztver kā tā un neredz sevi kā karavīrs. Tāpēc jaunā paudze, diemžēl, spēj nevis cīnīties tā mūka. Tā redz tikai postu, bet nesaprot, kā globalizētajā pasaulē norisinās mērķtiecīgs karš pret tautām un nācijām. Eiropas parlamenta liberāļu grupas vadītājs bijušais Bēļģijas premjers un Eiropas komisijas prezidenta amata kandidāts Gijs Verhofstadts 2010. Gadā sacīja šādas interesantas lietas. Eiropa, kas sastāv no nācijām, ir pagātnes relikts. Nākotnes Eiropa un Eiropas Savienība būs postnacionāla. Tas nozīmē to, ka mums, tautai, ir jāsāk atgūt sava mums nozagtā un izkrātā valsts. Satversmes saka, ka visa vara pieder tautai. Kā gan mums to reāli īstenot? Jebkuras nozīmīgas pārmaiņas vienmēr iesāks ar mums pašiem. Un pirmā pārmaiņa ir saprast to, kas tad notiek. Un viņa notiek ekonomiskais, informatīvais un vērtību karš. Protams, katrs karš ir savādāks. Iepriekšējā brīvības cīņu varikāžu laika pieredze ir vērtīga motivācija, bet ne gluži recepšu krājums. Atcerēsimies, ka atmoda nesākās uzreiz ar barikādiem, bet ar plašām tautas sanāksmēm, mītiņiem, diskusijām, pārunām aptuveni divu gadu garumā. Tas bija tautas iekšējs un ārējs garīgs pašorganizēšanās posms. Ko darīt šodien? Negaidīsim nekādu laimes lāc vai vadoni baltā zirgā vai Briseles onkulu vai labo cara tētiņu. Mums latviešiem ir izveidojusies tāda savu veida politu tradīcija. Uz katrām vēlēšanām gaidīt vēl vienu jaunu partiju.
Bet atcerēsimies, barikāžu laikā mēs daudz necerējām un negaidījām vairs no augšā. Mēs organizējamies paši no apakšas, no tautas. Šajā brīdī mēs varam veidot formālas un neformālas dombiedru grupas, nevalstiskās organizācijas domnīcas, kas katra savā vietā vislabāk spēj zināt, kas ir veicams konkrētajos apstākļos, kā vislabāk tur un tad aizstāvēt latviešu tautas intereses. Mīļie, Latvijas ordeņa brālīgi man šķiet tam ir pat vislabākais piemērs. Cik es zinu, tās aktīvisti vairākas mēnešas nopietni līdzdarbojās kampaņā par dzīvību, lai aicinātu sabiedrību un arī Saeimas komisiju nopietni aizdomāties par apstākļiem, kādēļ gan nenormāli liels skaits grūtnieču atsakās no bērnu laišanas pasaulē, kā atvieglot dzīvi mātēm un ģimenēm, kas taču beigās ir mūsu Latvijas pamats. Manuprāt, šīs un līdzīgas aktivitātes vajag turpināt, vajag izvērst tās plašumā. Cīņa nebūs viegli. Iespējams, ka pat grūtākā iepriekšējā, bet atcerēsimies veco gudrību. Var uzvarēt armiju, nevar uzvarēt tautu. Mums tikai ir jābūt un jāpaliek tautai, kura savulaik mūsu vadoņi uzvarēja, uzrunāja kā godātā barikāžu tauta. Proti tā, kas cieda pati sevi un savu brīvību augstāk par visu. Mums ir ne tikai tiesības. Mums ir arī pienākums Dieva, savas sirdsapziņas, savas tautas un valsts un nākošo pauģu priekšā. Mums ir pienākums būt brīviem. Jo beigās Dievs mums dāvāja šo skaisto zemi, Latviju, lai mēs to kopu un sakām. Āmen. Dievs sveiki Latviju.